Sveicināti! Priecājos par to, ka gan Latvijas Kristīgā radio klausītāji, gan video skatītāji vietnē YouTube jūs esat pieslēgušies mūsu šim raidījumam. Mēs esam nosaukuši šo raidījumu ciklu ģimenes lietas. Un mēs esam kopā ar Valdu Reķi. Esiet sveicināti! Mēs jau esam vienu otru tēmu pārunājuši, un tātad meklējiet arhīvos iepriekšējos raidījumus. Šajā reizē es gribētu ar tevi parunāt par to, nu kā tad ir ar to vienam otra atrašanu. Kā tad īsti zināt? Nu tagad mēs tā kā gribētu attiecības veidot, varbūt, kad kaut kas jau tā kā notiek, mēs tā kā varbūt sākam pazīties, un ir kaut kāda savstarpēja interese, aizrautība, iemīlēšanās. Bet kā iegūt to pārliecību? Tas ir mans īstais, tā ir man īstā. Vai mums pietiks raidījumam laiks tam? Nu, sadalām tā to tēmu. jā, par šo tēmu, manuprāt, ir visvairāk uzrakstītas grāmatas, filmas, dziesmas, jā, liktenīgais cilvēks, sieviete vai vīrietis vai kaut kas tāds. Un joprojām cilvēki ir meklējumos, jā, un tā gribētu atrast, īpaši sievietēm tas ir tā kā būtiskāk, svarīgāk. Nu, tas ir mans novērojums, varbūt ir kāda pētījuma, kas liecina pretējo. Bet mans jautājums tev būtu tāds, vai es esmu īstais cilvēks, jeb īstā sieviete, jeb tavā gadījumā īstais vīrietis tam otram cilvēkam. Nevis vai viņš ir man īstais, vai viņa ir tev īstā, bet vai es esmu īstais. Interesanti. Labi, nu... Ko tu saprati? Nu, izklausās ļoti labi, tad man tā kā pirmām kārtām jādomā par to otru. Un kas par mani padomās? Vispirms man ir jādomā par sevi. Par sevi no tāda, nu, es neteikšu kritiskā viedokļa, bet tāda analītiskā viedokļa. Ko es varu dot no sevis tam otram cilvēkam? Nu, tad vissvarīgākais ir starp diviem cilvēkiem ir komunikācija, ka viņi sarunājās. Un tādi saskarsmes punkti ir vērtības. Vai mums ir kopīgas vērtības? Vismaz tās, ko es uzskatu par pamatvērtībām, un ko otrs cilvēks uzskata par pamatvērtībām. Ja? Un es gribētu teikt to, ka cilvēks nepiedzimst par īsto cilvēku kādam citam cilvēkam. Tagad tā, stop. Vai tu ar to gribi teikt, ka man nav tāda mana ideāla otrā pusīte? Man vispār šis termins otrā pusīte liekas nevajadzīgs, jo nu, ābols jau arī ir, auglis ir tikai viens. Jā, viņa pārgriežot uz pusēm, bet ja pārgriež attiecības uz pusēm, tad tas vairs nav labi. Bet nē, nav ideālu salikumu. Protams, es šeit gribētu ieviest tādu kristīgu dimensiju atkal, ka cilvēki lūdz Dievam padomu, jā, un tas ir visnotaļ labi, ja prasa kādam cilvēkam no malas uzticamības personai, bet paši nonākot, jo mēs laulībā stājamies jau apzinīgā nobriedušā vecumā, vairāk vai mazāk, jā, manuprāt, galvenais ir, kas mums ir kopīgs. Tas, ka divi cilvēki ir atšķirīgi, ir ļoti interesanti dzīvē, bet kas viņiem ir kopīgs. Vēl tāds, kas manam vīram ir radies tāds ieteikums priekš citiem, mums nāks arī kopā, padoms dod dažkārt, ir tāds tautas paruna, nepreci tālu sievu dabūsi nelabu. Vā! Nu! Un kāds ir skaidrojums tam? Nu, jā. Skaidrojums ir tāds, ka cilvēkiem vienam otru ir jāiepazīst, un viņiem ir jāsaprot. Vai tiešām tas ir tas cilvēks, ar kuru es vēlos pavadīt mūžu kopā, nevis kaut kādus dažus gadus, nevis kaut kādu projektu veidot kopā, un vai faktiski
Es arī pirmslaulību konsultācijās saku, ka ir trīs jautājumi, uz kuriem obligāti ir jābūt atbildei jā, un tikai tad es teju pie altāra, jeb parakstos par laulību. Nu, jā. Un? Tu esi gatavs padalīties ar tiem jautājumiem? Vai tu nezini kādu no tiem jautājumiem? Kas varētu būt tādi pēdējā brīža jautājumi? Nu, man varbūt ir mans versijas, bet es nezinu, vai tagad būs mums laiku man versiju apskatīt. Es uzreiz būtu gatavs tavējo noklausīt. Viens no tiem jautājumiem ir tāds, vai es gribētu, lai mūsu bērni izskatās kā šis cilvēks. Mm. Jo mēs to nevaram kontrolēt. Jā. Ja? Un dažreiz ir visādas domstarpības. Vai es gribētu nākošajā rītā pēc laulībām pamosties ar tādu, kāds viņš ir, vai viņa ir. Un trešais ir, es negribu, vai tiešām es negribu dzīvē viņu pārveidot. Jā, nu, es tieši par šo jautājumu ar tā, ka iedomājies, tad, kad tu teici, nu, bet tagad, ja es tā labi saņemtos, un tagad tā, man arī mazliet ir pedagoģiska izglītība, mēs kā tagad divi pedagogi, jā, varētu mēģināt tā savas otrās puses tā, nu, kaut kā paaudzināt. Nu, bet tad tas nevarētu izdoties. Ir mēģinājumi mūža garumā, bet tiem cilvēkiem jāsaprot, ir vajadzīgi divi, lai kādu audzinātu vai mācītu, jo cilvēkiem nepatīk termins, ka laulība ir darbs vai arī mācīties, jo nevienā augstskolā nemāca kļūt par laulātajiem, jā. Tā kā, bet cilvēkiem tas diemžēl ir jāiegulda, un tur ir vajadzīgs tas otrs, kas vēlas, bet ir tāda tendence, ka sievietes vēlas, lai vīrietis mainās, un vīrieši vēlas, lai sieviete nekad nemainās. Jā, kādu gaitā. Jā, es tā kā varētu saprast. Tā kā, nē, arī pedagogi, ar pedagogiem diezgan grūti ir dzīvot. Nu jā. Bet tad es vēl gribētu atgriezties, par cik nu, mēs tomēr mūsu arī sarunas pārdomas balstam uz kristīgajām vērtībām, un es saprotu arī tu, tad, kad sarunājies ar pāriem gan pirms laulībām, gan tad, kad ja iznāk konsultēt jau kādas ģimenes, tad tomēr balsties uz kristīgajām. Bībelē mēs tur lasām, ka lūk, tur tas pirmais cilvēks Ādams, un tagad ņem viņa rību, un rada sievu, un tad viņš saka, tā nu ir tā, kas man tā kā der. Tu tā diezgan iepriekš te jau tā kā te bija tā noliedzoša pret to īsto, jeb liktenīgo, kurš man būtu. Nu, kā tu varētu atbildēt tiem cilvēkiem, kuri tā kā tomēr grib meklēt to īsto, nu, to, kas tā kā vislabāk piestāvēt man, jo varbūt, ka tas, kas pašlaik ir, man nederīst, man varbūt vajadzētu meklēt to, kas īstāk dēļ, nu to īsto rību. Nu, Ādamam bija viegli, nu, citiem nav tik viegli, jā, un arī Ievai, tas bija tas variants, bet ne par to, bet tā Dieva izvēle, tas Dieva pieskāriens, tāpēc ir tā Dieva klātbūtne, kas arī jautāja. Un vēl ir tāds, ka par ideālajiem kļūst. Ja to var nosaukt par ideāliem, vai par, es gribētu to vārdu nelietot, bet teikt par vislabākajiem laulātajiem kļūst. Par tiem nepiedzimst, par tiem iemīlēšanās, protams, tā ir cita tēma, bet iemīlēšanās ir kaut kas cits nekā laulība. Mīlestībai nozīme, bet par tiem kļūst. Ļoti interesanti. Paldies! Tu kaut ko man arī liki pārdomāt, es uzmanīgi klausījos. Es ceru, ka arī jūs skatītāji, klausītāji, ļoti uzmanīgi klausījāties, ceru, ka arī jūs uzrunāja tas, par ko mēs šeit pārunājam, un es jūs noteikti vēlos iedrošināt, ka savus jautājumus, komentārus jūs interneta vietnē YouTube pie šī video varat rakstīt, mēs ielūkosimies, un tad jau plānojot tālākos raidījumus, ņemsim to vērā. Šajā brīdī es tad gribu teikt paldies Valdai. Paldies tev. Un skatītāji, klausītāji, visu labu. Visu labu.